Ko jūs domājat par to, ja latvietis aprec ārzemnieku? Ļoti jauki. Jā, man tas šķiet absolūti pieņemami. Kā, pozitīvi? Pozitīvi? Jā. Es nezinu, ja tur apakšā ir tiešām patiesa mīlestība, tad kāpēc ne, ja tās ir aprēķina laulības, skumji. Ja pieņemsim jau saist tiešām mīlestība. Reku mums ir pazīstama. Sieviete aizbrauc uz Ēģipti, ekskursijas vadīt, viņš sapazinās viņu no 2 bērnu piedzīvojuši, visu dzīvo kā nāks. Tiešām laimīgi ģimenes dzīve, un es uzskatu, ka tas ir normāli. Galīgi garām. Kāpēc? Es uzskatu, ka vajadzētu pašiem mūsu latviešu čaļiem. Labi, un latviešu čalis aprec arābu princesī? Persiešu tur. Tā nekad nebūs. Tā nebūs. Tā dažāl nemēt. Pagaidz. Tādā ziņā ir interesanti, kamēr es lasīju tās lekcijas un biju Stambulā. Tas bija vienīgais, kas ir vīriešu kāds pārstāvs, kas ir ieprecējies Turcijā. Pārējais viss ir latvietis, kas ir Turcijā. However, I believe that in our case, what has helped is, as I said before, I'm from a bilingual family myself, so I've been raised with the 2 cultures. Because the other person is a foreigner to your culture, then you can be much more tolerant than compared to somebody who is actually from your culture. I mean, there are different people in Turkey as well, because there are secular people and there are more religious people. Same as in Latvia, you have very religious Christians and you have secular Christians, and it's what I've been doing now for the last 5.5 years, explaining, and people have accepted. They learned a lot because, let's be honest, the average Latvian knows about Turkey only from textbooks. Vispār jā, pirms es braucu uz turieni, man bija tāds stereotips, ka taču tur visam jābūt apklātam un, nezinu, uz tev ne tā skatīsies un iebāzīs maisā un izpārdos kaut kāds tās asociācijas. Tad es uzzināju, jā, ka tur nevar vīram būt 4 sievas un ka nav obligāti jāapklāja, nezinu, tur mati un viss. Un tad es iepazinos ar, tas bija jauniešu pasākums, kurš tur bija, tad jauniešiem vispār tāds ir, ka tu esi tā kā, mājās, nezinu, viss tādi paši jaunieši kā šeit. Vienmēr sliktākais negatīvs nāk no tiem, kas ir padzīvojuši cilvēki. Mēs jaunieši visi saprotam, piemēram, mums ir bērns, mēs neesam precējušies. Tad kam precēties, ja ir labi tāpatās? But what I've seen, I've studied in many countries as well, capital city is multicultural. Outside, in countryside, small towns, it's always more conservative. So, and I believe it's a global pattern. Even in the United States, which is considered as a salad bowl or as a melting pot of cultures, it's the same thing. Capital cities or big cities, New York, Washington, Seattle, San Francisco, fine. You go to the countryside or the Midwest, and this is very conservative. And how do you think your family would react if you brought home a Latvian guy? I'm from countryside, so my neighbors would be really surprised to see the white skin and blonde and blue eyes, and they would be really shy to talk to him. So in my hometown, there are not many foreigners, so. So it's unusual for them. Yeah, it's like we'll be the big news in the town. Dažādās kultūrās varbūt arī dažāda izpratne par ģimenes vērtībām, izpratne par ģimenes lomām. Un īpaši, ja tās ir kultūras, kas ir piemēram rietumu kultūra un austrumu kultūra, tur šīs nostādnes bieži vien pat ļoti atšķirās. Ja? Ļoti atšķirās, kāda ir vīriešu loma ģimenē, kāda ir sievietes loma. Un citreiz patiešām uz kultūras atšķirība pamata var izveidoties ļoti daudz tādi konfliktējoši jautājumi savā starpā.
Man ģimene viss ir katoļi ticīgi, līdz ar to, musulmanis tā, protams, bija problēma. Bet tad, kad jau satikās, tad, kad iepazina un redzēja, kad vienkārši ir mīlestība un kad šis cilvēks mani padara laimīgu, tad sapratu, ka tas nav tas pats galvenais, kāda ir reliģija. Un tā. Citādā ziņā, manai ģimenei, piemēram, ir grūti pieņemt, ka viņš... Latviešu vīrieši ir tādi ļoti praktiski, ja? Ar zelta rokām viņi visu kaut ko prot izdarīt, viņi prot saremontēt paši māju, kaut kas salūst, sataisīt. Rietumos un arī austrumos nav šāda tradīcija, kad vīrietis dara visu pats, ja? Kad nav vajadzīgi meistari. Un to arī manai ģimenei grūti ir pieņemt, ka viņš nav, teiksim, tādā latviešu saimnieka. Nav viņam tas latviešu saimnieka tēls, ja? Kad ar to ir jāsadzīvo, ja kaut ko vajag, tad ir jāsauc meistars. I realized that we had much more conflicts when we were raising our son, because that's probably cultural and personal as well. Personal, I would say more. Personal we show more emotions. Sure. And we touch children. And I've been learning from my wife actually, and she's been reminding me that, because one thing is that in Latvia here, the Protestant upbringing, because I think very faultily sometimes in Latvia we think this is a Latvian culture, but Latvian culture has been very much influenced by the Protestant culture, the Lutheranism, and in this sense we like this order and discipline, and then the Soviet occupation also has added certain aspects, and we can see people don't smile here in North so much. At the same time, in Scandinavia they smile more than us, and this is what I've been learning from my wife, and she's been reminding me constantly, please smile, please smile, please smile. We don't smile in Latvia. Because he's saying, I love you to Antons, but he's saying like with an order of a commander. Maybe you should smile a little bit, show a little bit body language. He would understand more Latvian in that case. That's a very good point. I think it's a responsibility to teach all cultures and all aspects of where you're coming from. Not from the richer the children is, the better. Not from a patriotic point of view, but from enriching your child and enabling him to understand. Functional point of view. It's a functional. Understanding beyond those cultures, more things. And I think the kids who are born probably to families like us learn how to evaluate, compare, see, look at differently. Exactly. That's what I was thinking. This is not, mere patriotism, what you teach your children about your culture, but I think it's more giving them this spectrum of life. Ir tā, ka tas, kas pēdējā laikā labi tiek darīts, es tā domāju, ir tas, ka ir tā iespēja realizēt dažādas projektus, kas ir vērsti uz kultūras tuvināšanos un arī uz kultūru tuvināšanos attiecībās. Un arī mūsu projekts, ko mēs arī tikko īstenojam, darbosimies kopā, viņš tā arī saucās, ir par iespēju tā kā labāk vienam otru iepazīt tieši caur šo kultūru atšķirīgu krīzi un tādā veidā tuvināties. Un šis projekts ir par attiecībām. Par to, cik mēs varbūt tās esam dažādi, bet pašā laikā viens otru varam bagātināt un arī tuvināties. Projektā piedalās tiešām cilvēki, gan sievietes, gan vīrieši no dažādām kultūrām, no dažādām valstīm, izcelsmes valstīm, no Marokas, no Ēģiptes, no Ukrainas, no Krievijas, no Baltkrievijas un arī citām valstīm. Un projekta dalībnieki patiešām augstu novērtē šo iespēju būt projektā un iepazīt vienu otru, dažādas kultūras un īstenībā arī latviešu kultūru. Mani sazvanīja, man uzrunāja sociālo pakalpojumu aģentūra, un es patiesībā biju stāvā sajūsmā vispār, ka tāds projekts ir. Kaut gan pašai man varbūt tas nav vairs tik ļoti aktuāli, bet ja tas būtu bijis, piemēram, pirms kaut kādiem 3 gadiem, tad
tas būtu vienkārši bijis izcili. Ja? Tajā brīdī, kad es vispār nezināju, ar ko sākt, kur iet, kā man nokārtot dokumentus, jo, jāsaka godīgi, valsts iestādes nav ļoti atvērtas ar informācijas izsniegšanu un nav nekādu skaidru vadlīniju, kas ir jādara tad, kad tu gribi uzsākt kopdzīvi ar savu mīļoto cilvēku Latvijā. Jā, man bail, piemēram, iet uz, nezinu, ka viņam būs jākārto vīzu izturēšanas atļauju, man mazliet bail, ka tā stans varētu tur kaut ko, nezinu, pateikt, kāpēc, vai tu nevar latviešu bojas atrast, un vai tad tur tiešām, tad pēc tas, ko es esmu lasījis draugos, vai kaut kādos portālos, vai kaut kur no citu cilvēku pieredzes, diezgan tāda. If you look overall what is happening in EU, all the schemes and different things, whenever you have money as a seed money for many NGOs, it's fine. However, I believe if we really want to have a breakthrough in Europe, then there are very good examples. In London, there is a very good example in Germany, where you have this multiculturalism really flourish. However, I believe what is really the best program, the best is Erasmus, best is Da Vinci, because this is what allows really the EU plus Swiss and Turkish citizens, the young generation, to travel from country to country and to learn from each other. So I believe this is really the programs which EU should invest more, because if we look on how these programs work, they've been extremely successful. And I believe this is, if you have success already, you should build on success. Es neticu, ka Latvijas sabiedrībai, kur ir tik ļoti tradicionāli un aizvērti visam svešajam, palīdzētu kaut kādi nelieli projektiņi vai informatīvi pasākumi, ar to nepietiek. Es domāju, vienīgais, kas varētu kaut ko mainīt, ir, ka pamazām būtu tāda multikulturālāka vide. Es nesaku, ka mums būtu jākļūst tādai kā Vācijai vai kā Francijai, bet, teiksim, jo vairāk būtu šeit citu tautību un cilvēku ar citu ādas krāsu, jo lielāka arī būtu izpratne. Cilvēki sāktu beidzot to saprast, viņi sāktu viņus iepazīt un saprast. Jo tā noraidošā attieksme jau ir tāpēc, ka cilvēki nezina. Es nezinu, es nesaprotu, man nepatīk. Bet tas ir tāpēc, ka nezinu un nav bijusi tā pieredze. Tas ir vienīgais, man šķiet, kas varētu kaut ko mainīt.